2004. Gads, tad mēs nonācām tur, kur mums arī vienmēr būtu bijis jābūt. Latvija ir Eiropas Savienības daļa, jo mūsu vērtības ir Eiropas vērtības. Mūsu izjūtas ir Eiropas cilvēku izjūtas. Eiropas Savienība nav māja, ko kādreiz var uzcelt un uzcelt uz visiem laikiem. Mēs redzam Brexitu, mēs redzam arī diskusijas par to, kāda būs Eiropas Savienības nākotne. Un šodien jūs esat tie, kas veidos to nākotnes, gan nākotnes Latviju, gan nākotnes Eiropu. Jūsu rokās ir Eiropas Savienības un Latvijas karodziņa, un jūsu rokās ir Eiropas Savienības un Latvijas nākotne. Cienījamie Daugavpils valsts gimnāzijas skolēni, man ir ļoti liels prieks, ka jūs esat šeit pie mums, un jaunieši ir ceļojuši, un šodien ir ļoti vēss, un jūs esat mazliet nosaluši, kā es skatos. Tāpēc es domāju, ka ir pienācis laiks padarboties. Un mēs jums esam izdomājuši vairākas aktivitātes, kas jums noteikti liks sajusti gan mazlietiņu azartu, gan arī izjust to savu eiropeisko piederību.